Saimā tiek virzīts likumprojekts 1991. Gada barikāžu dalībnieku atbalstam, kas paredz nodrošināt īpašu valsts un pašvaldību atbalstu. Tostarp dažādas sociālās garantijas ir radījis lielu interesi īpašu to cilvēku vidū, kas piedalījās barikādēs, bet tā arī līdz šim barikāžu dalībnieka apbalvojumus nav saņēmuši. Ar medaļām un pateicības rakstiem līdz šim ir apbalvoti 33 tūkstoši barikāžu dalībnieku, bet barikādēs ir piedalījies lielāks skaits un ir cilvēki, kas izrāda pastiprinātu interesi par statusa iegūšanu. Man mazmeita teica, viņa saka, tu bijusi barikādēm, es teicu, jā, vai kaut kā status ir, vai kaut kas, nu, kaut ko parādīt. Nu, nav vajadzētu kā dzīme vai goda raksts. Nē, es neko nav dzirdējis, es domāju, mums kaut kur raksti tur, veca, ka mums bija viena, un neko nav dzirdējis. Sievā izlasīja avizi un teica, ej, nu aizbrauc paprasēt, nu tam ir vakar aizbrauc, nu paprasēt. Es neko nav dzirdējis, neko. Mihails tāpat kā daudzi citi līdz šim nav zinājuši, ka ir iespēja pieteikties barikāžu dalībnieku statusam, bet tādu vēlētos iegūt un apgalvo, ka arī šodien būtu gatavi atbalstīt savu valsti. Pēc medaļām un godrakstiem neesmu tīkojis vai ne, bet ja tas skar tieši, teiksim, to, ka pensijai vai teiksim, nu, kaut kāds status, vai ne, ka esi bijis tur, toties, tad pirmās dienas bija, tas bija svarīgs tās pirmās dienas. Un, lai gan tālāk bija traģiskāks dienas, 20. datumu viss, vai ne, bet es domāju, ka kāpēc ne, ja valdība tādu pieņems tādu, teiksim, likumu kaut kādu, vai ne, ka būs kaut kādu barikāžu, teiksim, dalībnieku status, vai ne, kāpēc ne. Barikāžu piemiņas zīmes kopš 2008. Gada vairs nepiešķir, bet to dalībnieki var saņemt pateicības rakstus, ja kāds no kolēģiem, ar kuriem kopā būs barikāžu laikā, viņus iesaka apbalvojumam, aizpildot iesnieguma anketu, kurā ir jānorāda apbalvojamās personas dati un jāapraksta, kādi pienākumi atrodoties barikādēs pildīti. Iesniegumus jānogādāt 1991. Gada barikāžu muzejā Krāmu ielā 3 Rīgā. Ja cilvēks ir apbalvots, tad viņš izgājis šo atlasi un šo sietu. Tad viņš var pretendēt uz šo statusu un saņemt apliecību. Un šis process turpinās. Bijušajā Talsu rajona teritorijā medaļas ieguvuši 1427 barikāžu dalībnieku, un viņi ir aicināti pārskatīt sarakstus, lai apzinātu tos, kuri statusu vēl nav saņēmuši. Man kā vēsturniecei tiešām gribētos, nu, lai kaut cik tas, jo citādi, nu, kur tad ir tās masas, ja tur kaut kā 30 tūkstoši bija, aha. Nu, viss, nu, īstenībā jau bija vairāk, bet, nu, protams, cilvēki jau brauc atkārtos un tā. Mans vīrs arī bija 2 reizes. Lai arī likumprojekts 1991. Gada barikāžu dalībnieku atbalstam vēl ir tikai procesā un Saimas sociālo un darba lietu komisija to 12. Janvārī lēma virzīt izskatīšanai parlamentā, prognozējams, ka ceļš līdz likuma pieņemšanai nebūs viegls, jo par likumprojektu nodošanu saskaņošanai Saimas komisijā balsoja 49 deputāti, atturējās 16, nebalsoja 25. Baiba Denberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija.